11 minūtes. Sekundes. Desmit sekundes. Simt piecdesmit. Labais 2-3. No kreisās uz labo 3-4 ciet. Četsims. No labās. Kreisais 1-2 iekša ciet. 120. Labais 1-2 garš 50. Kreisais 2 garš ciet 70. Labais 1-2 izejā ciet 50. Kreisais 1-2 pār tiltu 70, no labās kreisais 2-3 garš krustā, izejā iekša 70. Labais 2-3 garš 200. No labās kreisais 1-2 iekša, tramplīns met sēdināt 150. Tramplīns labais 1 120. Kreisais 1-2 ciet uz labo 1-2 garš 250, no labās kreisais 2 garš ciet 200. No kreisās labais 1-2 ciet šaurs, kreisais 1, labais 1. 120, no kreisās labais 2-3 izejā ciet. 100. Tramplīns met sēdināt 120, no kreisās labais 1-2 negriez ciet. 150 no kreisās, labais 2-3 ciet. Izejā mierīgi, kreisais 2-3 garš. 150, labais 1-2, 100, kreisais 5-6. Labais 4. 150 no kreisās. Labais 1-2 izejā iekša 100. Labais 1 uz kreiso 1-2 ciet uz labo 5-6. Uz kreiso 2-3 pa āru. Kreisais 3 garš ciet iekša 250. No labās kreisais 1-2 iekša griezt 150. Labais 1 garš iekša asfalts bedres 200. Kreisais 1 150, labais 1 iekša tramplīns 200. Tramplīns 300. Labā 0 tramplīns vairāk pa labo 150, no kreisās labais 3-4 ciet šaurs slīp. 70. Kreisais 1-2 iekša 100. Bremzēt, kreisais 3-4 ciet. Uz kreiso 2 iekša labais 2 ciet. Kreisais 1 iekša labais 1. 100 kreisais 1-2 uz kreiso 1-2 iekša garš uz tramplīnā met labais 2 kreisais 1. 150 tramplīns pa kreiso met 150. Kreisais 1-2 izejā griezt labais 1 150. Tramplīns 50 labais 1 ciet kreisais 2 iekša šaurs. Labais 1, kreisais 1, 70, labais 1, 2 caur tramplīnu uz kreiso 1, labo 1, kreiso 1, 2 iekša caur tramplīnu 150, kreisā 0, 100, labais 1 caur tramplīnu 150, tramplīns bremzēt 70, labais 6 ciet. 120, kreisā 0, 150, kreisais 1-2 iekša 150, kreisais 1 garš 150, labais 1-2 garš izejā ciet uz kreiso 1-200, kreisais 1-2 garš izejā ciet 100, kreisais 3-4 ciet. 1-200, no labās kreisais 1-2 ciet šaurs, uz labo 1-2 garš
100. Kreisais 1 divīzijā ciet, labais 2 ciet, 120. Labais 2-3 garš izie iekšu ciet, kreisais 2-3 garš. 100. Tramplīns uz kreiso 1, 400. Tramplīns pie priedītes 70, labais 1-2 ciet caur tramplīnu 120. Labais 1-2 garš, labais 1 garš 150. Labais 1 droši 200. Tramplīns labais 1 120, labais 1 garš tramplīns 120, labais 1-2 ļoti garš 200. Kreisais 1-2 ciet uz labo 2-3 ciet garš. 150. Kreisais 1-2, 100, labais 2 ciet uz tramplīns, kreisais 2-3 ciet. 150. Kreisais 4 šaurs. 70. Labais 1-2 griezt uz kreiso 2 garš izie iekšā ciet uz labo 2-3 ciet. 150. Kreisais 1-2 garš 120. Labais 1, 120, no kreisās labais 2-3 krustā ciet. 150. Labais 1 uz kreiso 1 caur tramplīnu 200. Kreisais 3, 4, garš. 100. Labais 1-2 garš izejā iekšā 120, kreisais 1. 150. No labās kreisais 2 griezt izejā ciet 150. Labais 1, 2. Kur tu bļet esi tagad? Labais 1, 2 izejā ciet. 100, tramplīns pa labo kreisais 2, 3. Garš izejā ciet, ciet. Uz kreiso 2 garš izejā ciet, ciet. Labais 2, 3. Garš. 120. Kreisais 1, 2, 150. Labais 4, negriezt. 150. Kreisais 1 garš 150, kreisais 1 pāru 120, kreisais 1 2 iekšā ciet, uz kreiso 1 2 garš 50, labais 3 4 garš izie iekšā ciet. 200. Labais 2 ļoti garš izie ciet, ciet. 150. Labais 2 ciet, ciet. 150. Labais 1-2 garš 150, kreisais 2 ciet 150, kreisais 5-6, 200. Labā 0 150, tramplīns 200, labais 1 120, kreisais 2-3 ciet. 150, kreisais 1-2 garš 70, kreisais 2 garš iekšā tramplīns pa kreiso 50, labais 2 ciet uz kreiso 4-5. 50. Labais 1-200 no kreisās, labais 1-2 iekšā caur tramplīnu 120, kreisais 1-2 garš caur tramplīnu 150, kreisais 1 garš iekšā 200. Tramplīns labais 1 garš 150, kreisais 3-4 ciet garš. 50, labais 5. Kreisais 1 150. Tramplīns labais 1 200. Tramplīns met sēdināt 100, tramplīns labais 1 120. Labais 1 garš droši 250. Tramplīns nedaudz sēdināt 200. Kreisais 1-2 garš 150. Tramplīns pa kreiso bremzēt. Labais 4. 120. Labais 1 120 no kreisās, labais 3-4 ciet negriezt. 200. No labās kreisais 1-2 garš izejā iekšā 150.
No kreisās labais 1, 2 iekšā nedaudz ciet 120. Kreisais 1, 150. Tramplīns 250, labais 1, 2 ciet bremzēt 50, kreisais 3, 4 ciet. Uz labo 1, 2, 170. Kreisais 2 ciet, uz labo 2, 3 ciet. Kreisais 2 garš griezt 120. Kreisais 1, 2 garš griezt uz labo 1, 2. Kreisais 1, 2 garš 120. Labais 1, 2 120. Labais 2 ciet garš 200. Labais 1, 2 garš 150. Galā bremzēt, labais 5 šaurs. Uz kreiso 2, 3 garš izejā iekša, labais 2 iekša, 120 no kreisās. Labais 2 iekša ciet, uz kreiso 2 ciet. Labais 1, 2 garš, 200 no kreisās. Labais 1, 2 iekša, 150. Labais 1, 120, kreisais 2, 3 garš izejā ciet. Labais 2, 70, kreisais 2 garš izejā ciet, 120, lejā labais 3, 4 krustā. Uz kreiso 1, 100, no labās kreisais 2, 3 izejā ciet, 150, kreisais 1 garš iekša, 200, no kreisās uz labo 1, 2 ļoti garš izejā iekša, ciet, uz kreiso 3 garš ciet. Uz labo 2 garš. Uz labo 1, 2. 120, 150. Labais 1, kreisais 1, 150. Tad ir riepa no pušu, vai tad? Gūt palīdām. Cikās ir? 11.49. Jau man riepa, ne? Jā. Viņš bremzes būtu jāpadzēt nepareiz.